Re, viss ēters ir te. Nu ko, labi, drusiņu vairāk kā 24 stundas. Eduardu Smiļģi līdz tavai dzimšanas dienai. Un mēs, tāpat kā viņš, turēsimies pie vienkāršības, skaidrības un kaislības. Gandrīz visu Spēlmeņu nakts ceremonijas veidotāju vārdi lasāmi arī nominantu sarakstos. Marija Bērziņa, piemēram, uz balvu pretendē kategorijā gada aktrise otrā plāna lomā, bet scenārija autors par sasniegumiem oriģināla dramaturģijā. Veidotājs sola, ceremonijā būs daudz mānīšanās šaha tēma un uz skatuves rosīsies supervaroņi. Kā man vispār radās šī gada Spēlmeņu nakts ideja? Tas bija tad, kad es ieraudzīju bildīti Facebookā, kur Karlīna Elizabete stāv milzīgā telpā, kur ir melnbalts flīzes, apkārt bīskapi, kareivi un vēl šis tas un paraksts ir nekad nevar zināt, kādu gājienu karaliene izdarīs nākamo. Personīgi nav nekāda tā kā tāda iesprindziena par to, ka kaut kas varētu noiet greizi, tāpēc ka, lai nu ko, bet vadītājs mums tik tiešām ir ar tik ļoti dzelžēju nervu sistēmu, ka tāda ļoti liela paļaušanās. Es redzu, ka 8. Rindā sēdēs Ojārs Rubenis, Jānis Vimba, 9. Rindā Alvis Hermans. Es sēdēšu 1. Rindā. Nopiet, tu zini? Jā, nu čili. Tevi vietas, jā. Gala lēmums par laureātiem Spēlmeņu nakts žūrī pieņem tikai šodien, taču tam, kā tiks sadalītas skatuves naglas, varēs sekot līdzi arī rītdien Latvijas televīzijas pirmajā kanālā 2021:25. Zāne Brikmane, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.